Man šobrīd uz sarunu ir pievienojies Māris Olte. Labvakar un sveicu ar tādu atgriešanos erudīcijas spēļu jomā, jo mēs šobrīd kanālā RTV ļoti ar nepacietību gaidām pieteikumus vidusskolā un pieteikumus spēlei vides erudīts. Kas tas vispār ir? Ko nozīmē tās visas spēles un spēļošanās TV ekrānos? Mēs vispirms gaidām, vai tie vidusskolnieki vispār ir tādi, vai viņi vēl palikuši. Kā viņi tik maz, tie jaunieši arvien mazāk, viņi arvien neko negrib zināt. Kāpēc viņi neko negrib zināt? Un tur tā kā vecākam, man ir 4 mazie no vienas sievas. Tas ļoti svarīgi. Kad mēs tā kā skatāmies uz tiem jauniešiem, tās mūsu nākotnes cerības, un ko nu viņi mācēs, un ko viņi spēs, un kā nu viņi dzīvos, un kāpēc viņi ir tādi, kādi viņi ir. Un to visu domājot savā nodabā, var nonākt pie secinājuma, ka mēs esam tādā laikmetā dzīvojuši, kurš mūsu pašus no sevis tā kā nozoga. Viņš mūs paņem skaistais rokas un aizved. Un tie džungļi var saukties tikpat labi sirdsmīļā Monika vai tikpat labi Facebooks, bet mūs tā kā aizved prom no sevis. Un tad ir brīdī, kad tu dzīvo laukos un saproti, ka tā pasaule galīgi nebīdās tādā virzienā, kādā viņai vajadzētu bīdīties. Cilvēkiem liek nevis kaut ko gribēt tādu, ko viņi paši var izdarīt, bet viņiem liek gribēt pirkt. Viņiem liek gribēt pakļauties kaut kādām lietām, kas it kā nav pat tā kā loģiskas. Nu, kur loģiski, nu, kāpēc tev būtu jāpērk, piemēram, Norvēģijas lases, ja mēs paši varētu kaut ko izaudzēt vai varbūt noķert savās jūrās. Tas varbūt banāls piemērs, bet tomēr kā piemērs, kāpēc mums jāiet poļu gaļa, ja mums Latvijā aug gaļa, tad tā nacionālā domāšana daudzās jomās ir pakļaut ļoti spēcīgai tādai tirgus frēzei, ka vienkārši, ja man ir nauda, tad es varu izdarīt visu. Un bieži vien tie ir ārzemnieki, nevis latvieši, kuri tā kā uzvedās kā kungi. Kaut gan patiesībā savā zemē mēs šobrīd esam noteicēji. Kā formāli. No tā ir tā vide, kas te veidojās, vai ne? Jā, un tagad tā vide ir tāda, ka tie bērni neko negrib, un saprot, ka tie bērni neko negrib, tāpēc, ka tie vecāki skatās arī ne jau ar bērniem kopā vakarā hokeju spēlē vai drāž no pagales karotītes. Arī tad sanāk, ka mēs tā kā uzduramies uz sava tāda tīzluma sekām. Un izejot no šī viedokļa, es sapratu, ka ja ir tāda iespēja, ka tomēr tiek atvēlēta kaut kāda nauda valstī vides izglītībai, tad tā vide šobrīd ir joma, aiz kuras visa pasaule velk to progresu atpakaļ. Mēs esam bišķīt aizrījušies, aizkavējušies. Līdz ar to šis brīdis, šis laikmets ar visiem tiem saviem brīnišķīgi debilajiem piedāvājumiem aicina mūs nemitīgi domāt līdzi, kas notiek. Ko es darīšu? Vai es pareizi saku vai nepareizi? Arī tas ir tagad pareizi, nepareizi vairs nav. Ir tagad skaļa bļauja un uzvēlās tā kā trak tītaru un kurš trakāks un tas tam tagad vairāk taisnības. Bet te pagaidi jāpadomā līdzi, varbūt mēs tomēr neesam tītaru fermā dzīvojoši. Varbūt mums ir, no mums tiek prasīti tādi ilgspējīgāki un gudrāki lēmumi. Attiecībā uz mūsu bērniem, attiecībā uz to, ko mēs valkājam, attiecībā, ko mēs izvēlamies, attiecībā, ko mēs gribam panākt savā zemē. Lūk, tās ir tās lietas, kuras es redzu, kas ieiet kā pamats tajā spēlē, ko mēs tagad mēģināsim pacelt augšu. Un ko tad tie vidusskolēni tagad darīs tur? Viņi domās līdzi. Man šķiet, ka mūsdienu skolas sadūrusies. Nu, tas vispār no manas domas. Tas jau skaidrs, ka mūsdienās tā izglītības sistēma ir nonākusi baigi grotās brīdī. Tāpēc, ka viņi mainās un tie laiki mainās un tagad tikt līdz tiem mainīgajiem laikiem, kad nav vairs patiesības un nepatiesības, nav melns un balts, bet ir gan drīzāk veids, kā mēs to uztveram, viņš ir ļoti sasodīt grūts, tāpēc, ka tu vairs nevar ielikt atzīmi tādu vai šādu, bet tev jāskatās drīzāk par to, kā cilvēks nonāk pie tā secinājuma. Nav nepareizu atbilžu. Un tas, es domāju, būs tas, ko mēs mēģināsim tā kā iedot tādu ārpus klases iespēju paskatīties tiem, kas dzīvo izglītības sistēmā uz malu, tās integrētās pieejas, ka fizika nav tikai fizika, bet fizika ir arī ķīmija, bioloģija, kultūra, vēsture un darbmācība. Tas ir tas, jūs domā līdzi, tas ir savukls tam vides erudītam vispār. Ka nepietiks tikai to, ka briļēna meitenīte ar divām zirgastēm atbildēs precīzi uz visiem jautājumiem, viņi ir izlasījis visādas grāmatas, bet man vajadzēs, lai viņi uzdeju arī Krakovjaku varbūt un apstīsimies, kā viņi to dara. Bet tas ir foršs variants, kā arī piesaistīt tos cilvēkus, kuriem patīk domāt līdzi, bet kuriem nepatīk iekalt, jo tas ir īstenībā varbūt kaut kādā brīdī ir daudz vērtīgāk. Bet tas domāšanas process ir vērtīgākais, jo
tas, ka tu zini, kādai jābūt pareizi atbildē, un tad viens nopirks, viens iztaisīs, tu nevar to izkontrolēt. Bet tā funkcionēšana, tā domāšana. Mēs pirms tam jau runājām par to, ka Dīdas Erdītes ir unikāla spēle, un ka tas ir izaicinājums to izveidot. Pastāst, kāda ir tā lielā ideja, kāpēc tas ir kaut kas unikāls mums? Mēs varam skatīties tās spēles dažādi. Es atceros, vispār smieklīgi tā atgriešanās tajā spēļu jomā. Es sāku skaitīt, cik es esmu bijis dažādās spēlēs iekšā. Es sāku vispār ar Ramtai, to vairs redzu, vispār, kurš atcerās, vai vispār, kas tāds bija. Tas bija laiks, kad Edvards Švants un Ilva Liepiņa, man liekas, bija NTV5, vai kā saucās tā mazā televīzija. Tur Ramtai tas tāds viena dīvaina spēle bija, kur es biju iekšā. Tad bija, ja nemaldos, Rīmi iepirkšanās spēle, kas varbūt oriģināli, bet nu, tomēr tas ir vairāk vai mazāk skriešanās ar ratiņiem, un skriešanās ar ratiņiem nav nekas oriģināls. Tad gāja laiks, es tagad vairs neatceros, kas tur bija. Nu, tas, kas man pašam ir tuvāk sirdī, bija vai esi gudrāks pa pieklasnieku. Tā bija viena tāda spēle, bet tā bija adaptēta no ārzemēm. Un tur Mēmais Šovs ļoti skaisti pastrādāja un tiešām uzveidoja to, kad es sajūtos, ko nozīmē tā spēle un ko nozīmē strādāt ar bērniem un jauniešiem. Man patīk tā jauno galvu klātbūtne. Viņi tā kā uz viņas pamata var mācīties, uz tiem bērniem ir jāmācās savu uzvedību, kā dzīvo tālāk un tas viss. Pēc tam bija Miljonārs vienu brīdi pēc Ķibilda. Tas atkal bija tāda spēle, kurā atkal adaptācija no ārzemēm. Tātad, nu, kurš nokams lielāku daudzumu naudas. Un tagad šī brīža, tagad es tā sēžot, sanāk, ka šī jau piektā spēle. Bet mēs to spēli taisam tikai nacionāli. Un tas brīdis ir tāds diezgan traks visai pasaulē par to, kad vajadzētu tomēr apstāties un paskatīties uz sevi un saviem paradumiem no malas. Un es tāpēc esmu lepns, ka mani ieklausās, ka mēs varam štukot taisīt komandu kopā un rādīt tiešām to, kas mums šeit tagad interesē. Nu, kas nozīmē nevis paņemt no ārzemēm standartu un adaptēt viņu šeit, bet apsēsties un sāk domāt, kas ir mūsu vidas Erdītes. Atrast visā Latvijā to vietu, kurā vietā to varētu izdarīt visloģiskāk. Atrast tos cilvēkus, kurus es jau zinu, viens, piemēram, ir tāds, kur es jau 10 gadus gaidīju, kad es varēšu uzaicināt uz līdzīgu piedāvājumu, kurš bišķi praktiskajos uzdevumos pieslēgsies. Tātad dabūt tos cilvēkus, kuri tiešām ir amatnieki vai ar kaut kādiem atslēdznieka domāšanas iezīmēm, un salikt to jauniešu kāri pēc zinībām, kurus viņi tā kā skola masē visu laiku tev jāzina, vairāk tev jāzina, kopā ar to, ko tad tu īsti māki tiešām izdarīt. Jo, ja tu būsi tikai zinītis, kas nemāk nocirst, ko tu varētu nocirst, nu pārcirst apsi, kurai šāds saugums pa vidu ir, to pagali nemāk pārcirst, tad trim reizēm, tad tu neesi vairs tik konkurētspējīgs kā tas, kurš māk. Un līdz ar to tām prasmēm jābūt vispusīgām mūsdienu pasaulē. Un tas ir tas, ko mēs spiedīsim uz vispusīgām prasmēm, uz vietējiem jautājumiem, uz jēgpilniem, lai nav tikai tev, ka tev zini ciparu un nezini. Ja zini, tad tev ieliks uzreiz teicam, ja tu nezini, tad ieliks neteicam. Ja tu mēģināsi spārdīties un izlīst no visas situācijas, arī nezinot pareizu atbildi, tas varbūt pat būs vairāk iedzīgi nekā tad, ja tu vienkārši, es to zinu. Nu, tādus grūts, es saprotu, ka tas ir grūts uzstādījums, lai vēl viņi būtu interesanti un jums skatām. Tas ir izaicinājums, es teiktu. Jā, gan. Nu tā, bet tas ir forši. Ja mēs viņu forši uztaisīsim, nu ir tomēr, ja tā skatāmies, no kā mēs mācāmies, tās mūsdienas tautas teikas vai mūsdienu tautas dziesmas, ir tomēr tā televīzija. Nu, tas, ka to bildīt rāda pa to kantenu ekrānu un tas, ka viņi var redzēt daudzākas sētās nekā citas bildītas, tas uzliek tā, to pienākumu un tomēr sakam, jā, ka tas kantainais ekrāns ir tomēr svarīgs. Un ja mēs pa viņu rādam savu saturu, kas ir unikāls tikai šeit un tagad Latvijā, tad tas ir tas lepnākais, ko es varu atļauties darīt. Man tas patīk un tāpēc mēs pie tā strādājam. Super, paldies par sarunu un es novēlu, lai tiešām daudz Erdītes bērni piesakās un piedalās. Un lai ir tas labais rezultāts, lai viņi parāda to, ko viņi māk, un lai jums, kā spēles vadītājiem un organizatoriem, pēc tam ir tā pārliecība, ka mēs dzīvojam tomēr vietā, kur katrs domā līdz. Jaunieši, nākiet mūsu nagos, domājiet līdz. Paldies par sarunu un visu labu skatītāju. Atā.